Veselīgi, garšīgi, kopši, daudzveidīgi. Krāsainākā vieta pilsētā – Rīgas centrāltirgus. Labrīt, dārgie Rīga TV 24 skatītāji! Mēs jau kā jau katru rītu ar svaigākajām ziņām atrodamies Rīgas centrāltirgu. Un šodien man rokās ir nonākusi speciālā avīze – Rīgas centrāltirgus vēstnesis, jeb avīze par aktualitātēm un lietām, kas notiek centrāltirgu. Tagad mēs viņu mazliet paskatīsimies, kā arī šī ir viena no pieprasītākajām avīzēm šeit Rīgā, jo viņa pazūd pāris dienu laikā tiklīdz viņa tiek izdota. Mēs šeit varam apskatīt dažādākās lietas, kā arī uzzināt jaunākās ziņas par Rīgas centrāltirgus notikumiem. Tad ātri apskatīsimies un tad pajautāsim, kā tad vietējiem iet tirgotājiem. Pirmajā lapas pusē mēs vairāk varam redzēt par centrāltirgus plāniem, kā arī notikumiem. Piemēram, 84. Gada diena labāko tirgotāju un nomnieku apbalvošana. Tas, manuprāt, tāds nozīmīgs brīdis bija šiem tirgotājiem, jo viņi tiek atzīmēti un publicēti avīzē. Tas nozīmē laba reklāma, kā arī iespēja, kad viņus atpazīst biežāk un pie viņiem biežāk iegriezīsies. Kā arī Rīgas centrāltirgumam piešķirti 110 tūkstoši eiro centrāltirgu rekonstrukcijai, kas ir ļoti labi. Kā jau es runāju pirms brīža ar kādu tirgotāju, viņi teica, ka beidzot ir kaut cik mazliet siltāks un viņiem mazliet labāks komforts un prieks tirgot savu produkciju. Kā arī mēs nākamajā lapas pusē varam apskatīties notikumu, ar ko centrāltirgus lepojās. Manuprāt, tas bija tāda nozīmīga lieta, kā piemēram ielikts un piešķirts TripAdvisor. Tas ir ļoti tāds liels portāls, kur var apskatīties dažādākās turistu vietas un apmeklējuma objektus, kas ir ielikts TripAdvisor un atzīt kā laba vieta. Un tas ir tiešām liels sasniegums Rīgas centrāltirgumu. Kā arī ir izstrādāta centrāltirgus interaktīvā aplikācija, ar kuru jūs varat mobilajā telefonā apskatīties, kur kas atrodas. Kā arī izveidots bezmaksas Wi-Fi Rīgas centrāltirgu. Tas nozīmē, studentiem ir iespēja padzert gardu kafiju, tur dārziņu paviljona galā ļoti garda kafija. Un pasēdēt Wi-Fi, varbūt kādu maizaru papildīt, vai arī apskatīties jaunākās ziņas Facebookā. Un pēdējā lapas pusē, manuprāt, tāds foršs Ziemassvētku lapas puse, parādīt kādu foršu recepte, ko var uztaisīt mājās no šokolādes ar riekstiem, kā arī apakšā tirgotāja padomu, kas, manuprāt, ir laba lieta, jo, kad profesionāls sniedz padomu par produktiem, ko iegādāties un kādus izvēlēties, jo šie lielā klāsta, manuprāt, tas ir ļoti vērtīgi. Bet tagad mēs mēģināsim kādu noķert un pajautāt, kā tad iet ziemas mēnesī. Mēģināsim atrast kādu, pajautāsim, kā tad klājās ziemas mēnesī. Labrīt! Labrīt! Labi. Cilvēki mazliet nokautrējas no kamerām paras, bet nu nekas, gaņa kāds būs, kas runās. Jāatrod kāds, kurš pastāstīs. Labrīt! Labrīt, kā jums ziemas mēnesī tirgojāt? Nu, ļoti labi. Ziemā jau nekāda vaina, vienīgi augsti. Nu jā, to var jūs tā mazliet rokas saust. Kur jums visbiežāk iegādājas? Kurš jums vispieprasītākais produkts ir? Nu, zaļumi visvairāk ziemā. Tie jau tagad nav ārā, tāpēc pēc ziemā zaļumus. Un tu esi jūs audzējāt te parās Latvijā, un no kurienes jūs esat? Visu vērt iekšā tagad no ārzemēm, vasarā audzējiem tikai. Vasarā šeit ir? No Itālijas, Spānijas, no Izraēlas ved. Bet vasarā tad ir jums vietējā produkcija? Vasarā mēs ārā tirgojam vietējo savu audzēto. Labi, paldies! Kā arī šeit, kas man patīk, ir svaigi rieksti, kurus var nopirkt pēc svara. Tātad tas ir iespējams izvēlēties tur pusi sauju vai nevajag pusi kilogramu, tad izvēlēties daudz mazāk. Manuprāt, tā ir laba iespēja, ko var izmantot. Rīgas centrāltirgu arī var iegādāties dažādākos priekšmetus priekš virtuves. Tas būtu koka
koka izstrādājumus, lāpstiņas labas, kā arī panas, kuras, kuras jums ilgi var kalpot. Tad šī viena no pieprasītākajām avīzēm mani paveicies, kad esmu viņu dabūjis rokā, kā arī noteikti vajag izmantot izdevību un iepirkties Rīgas centrāla tirgu, jo Rīgas centrāla tirgus ir tomēr viens no tādiem Rīgas simboliem. Kā arī paldies, ka bijāt ar mani šodien kopā, paldies, kad jūs atvēlējāt savu laiku un skatījāties jaunākās tirgus ziņas, kā arī noteikti izmantojot iespēju un atbalstīsim Latvijas vietējo produkciju. Paldies un līdz nākamajai reizei!